Ar plakātiem un svecēm, bet bez skaļiem saukļiem, vairāki desmiti dzīvnieku draugu šodien pie Zemgales rajona tiesas nama Jelgavā aicināja dzīvnieku slepkavām piespriest reālu cietumsodu. Starp piketētājiem arī Aiva, kura savu mazo mīluli Koko pielīdzina bērnam. Viņa ir izceļojusi visu pasauli ar mani kopā, jo es esmu Latvijas supermodela. Un man ļoti sāp šis stāsts par dzīvnieku nogalināšanu, tāpēc arī es ieradusies savu draudzi. Par spīdzināšanu, par slepkavību ir jāsaņem reāls cietumsots, kas arī ir norādīts likumā, bet kurš ļoti reti, ka tiek izpildīts. Kāpēc jums? Nu, tāpēc, ka liela daļa dzīvniekus vērtē mazāk, kā cilvēkus uzskata, ka viņu dzīvība ir mazāk vērta, kas nav taisnība. Iesi jau atspēdo arī sabiedrības viedokli. Tas viss ir saistīts, nav tikai viena tiesa vai tikai sabiedrība pati par sevi. Viss ir kopā, viss ir viens vesels. Kā RTV norāda dzīvnieku aizsardzības biedrības Ķepu Ķepā vadītāja piemēru, ka dzīvnieku mīļu prāti tiesneši nav izmantojuši visu atļauto likumu bardzību esot ļoti daudz, kā piemēru Bidermin skandālu Aucē, kur dzīvnieki 9 dienas atstāt vieni paši, bet lietvedība neesot ierosināta. Par nobedinātiem suņiem Skaistkalnē, neraugoties to, ka bijuši arī līķi, ierosināta tikai administratīvā lieta. Paralēli publiski pieejamās informācijas un lietvedības. Suns noslīcināts vannā 5 mēneši nosacīts cietumsots. Kaut gan šī ir krimināla likuma 230. Panta otrā daļa, kur maksimālais sodamērs pieļaujams 5 mēneši. Fuj, 5 gadi. Tās ir situācija kopums, kas dzīvnieku aizstāvjiem ir sakrājies. Mums ir sakrājies līdz tam, kad jā, mēs runājām ar kolēģiem, risinājām jautājumu, ko, kā darīt, lai panāktu reālus cietumsodus šiem te cilvēkiem, kas spīdzina un nogalina dzīvniekus. Ir pienācis laiks, kad ir jāmaina likuma dotās varas piemērošana, jo likuma mums papīra ir. Jautājums ir, vai viņi tiek piemēroti dzīvē. Ļoti retās izņēmuma situācijās, tad, kad tā otra puse, kas sauc to policijas par zemes pa gaisu, sit kāju pie zemes un nevienmēr arī tas nostrādā. Šodien Zemgales rajona administratīvajā tiesā sāks tiesas sēde par cietsirdīgu izturēšanos pret zirgiem, no kuriem viens gājis bojā. Apsūdzētājs advokāts norāda, ka pirms tiesas komentāru nebūs. Tikmēr Ķepu Ķepā vadītāji vēl šodien par to nespēja runāt bez emocijām. 2019. Gadā šie zirgi tika no mums adaptēti. Savukārt 2022. Gadā 4. Augustā Palmēra tika eitanizēta un otrs no mums adaptētais zirgs Sīmenis izņemts. Kad lietā būs spriedums un kāds tas būs, pagaidām nav zināms, bet paralēli portālā Mana balss LV tiek vākti paraksti ar aicinājumu izbeigt tiesu nihilismu un pret dzīvnieku slepkavām vērsties ar visu likumu bardzību. Nedēļas laikā iniciatīvu parakstījuši 26 000 iedzīvotāji. Sandra Leitāne, Andris Pāns, RTV.